Līdz ar monitoru burtiski nu pat ir ieradies arī reis no Prāgas, ar kuru Latviju atgriežas mūsu sudraba medaļnieks biatlona pasaules čempionātā Andrejs Vastargujevs. Lūk, ir sapulcējušies arī viņa sagaidītāji. Iesim sagaidīt arī mēs. Vislielākā nepacietība, protams, Andreja divām tuvākajām sievietēm, mammai Tatjanai un meitiņai Nikolai. Man ļoti patīk, ka tētis startē un kad viņš šauj un viņam, es arī domāju, viņš sākumā tur parādījā trešā vieta un pēc tam otrā un es biju ļoti laimīga. Sagaidītāju pulks varbūt nav tik plašs kā hokeja bronzas brīvdienā, bet emocijas ir tikpat sirsnīgas, jo īpaši Andreja novadniekiem. Kopā ar faniem vicečempiona atgriešanos gaida arī Biatlona federācijas vadība un Latvijas biatlona galvaspilsētas Alūksnes pašvaldības pārstāvji. Tas bija kaut kas vienreizējs. Un šodien Alūksne pa to vien runā. Pats vaininieks gan no šādas uzmanības šķiet samulsis. Un par sasniegumu saka lielu paldies savai ģimenei, treneriem, komandai, atbalstītājiem un ikvienam, kas par viņu turēja īkšķus. Protams, mūsu stiprai daltei, kas sēdēja gan klātienē, gan pie TV ekrāniem un balsoja, lai mēs šo beigas saņemtu! Savā pirmajā intervijā pēc apbalvošanas Andrejs sudraba medaļas iegūšanu nosauca par vienu no mazajiem mērķiem. Es sajūtu pēc tā bleķa, kas man nav. Tagad viņš man ir, vai kur viņš ir? Varētu apskatīties, vai kur? Bet viņš ir mans. Par saviem nākotnes lielajiem mērķiem gan sportists pagaidām runā pieticīgi. Bet viņa pazinēja teica, ja Andrejs turpinās ar tādu pat neatlaidību, tad netik tālā nākotnē varēsim priecāties arī par bleķi, kurš pagaidām vēl nav, par zeltu. Ģirds Zvirbulis, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.